Latvijas Republikas proklamēšanas 91. gada dienas nedēļā valsts augstāko apbalvojumu saņēmusi mūzikas skolotāja, kurdiriģente, dziesmu autore un vairāku kolektīvu dibinātāja un vadītāja Jēkabpiliete Skaidrīte Pugača. Pirmdien, 16. novembrī, valsts prezidents Valdis Zatlers viņai par nozīmīgu ieguldījumu pedagoģijā un sava novada kultūras dzīvē, latviešu kultūras vērtību un tradīciju saglabāšanā un jaunatnes nacionāla patriotiskajā audzināšanā pasniedza triju zvaigžņu ordeņa zelta goda zīmi. Sajūtas ir divējādas. No vienas puses milzīgs prieks. Un šis prieks varbūt ir nācis tādā brīdī, kad esmu aizvadījusi ļoti smagu un grūtu gadu. Un kad tiešām varbūt mācās virsū depresija, un tad tieši tādā brīdī ir nācis tās ļoti skaists pasākums, kas atkal licis saņemties, savākties un varbūt aizmirst šo drūmo ikdienu. No otras puses sajūta ir tāda, ka man liekas, ka es nemaz neesmu pelnījusi šādu apbalvojumu. Un tas noteikti nav tikai mans nopelns, bet ļoti, ļoti daudz manu līdzcilvēku, manu, es domāju, arī skolēnu nopelns. Skaidrīte Pūgačē ir dzimusi un augusi Jēkabpilī, muzikālo izglītību ieguvusi Jāzepa Vītola Latvijas valsts konservatorijā. Kopš 1981. gada viņa strādā par mūzikas un klavierspēles skolotāju Jēkabpils pirmajā vidusskolā, kas vēlāk tiek pārdēvēta par valsts ģimnāziju. Katrā skolēnā mūzikas skolotāja cenšas atrast talanta dzirkstalīti un to attīstīt, mudina pilnveidot sevi un rast drosmi un pārliecību par savu varēšanu. Skaidrīte Pugačē ir arī komponiste. Pirmo dziesmu sacerējusi jau 5. Klasē, un vēlāk viņas radītos skaņdarbus izpildījuši daudzi kolektīvi – vokāli, ansambļi un kori. Skaidrītes Pugačas vadītie kolektīvi ieguvuši godalgotas vietas valsts konkursos un dziesmu un deju svētkos. Nesen 15 gadu jubileju nosvinēja arī viņas dibinātais vadītais un daudzus panākumus guvušais senioru koris Atvasara. Lielākais sasniegums, ko mēs kopā ar bērniem esam sasnieguši, ir tas, ka mēs pirmo reizi uz Jēkabpili esam atveduši dziesmu svētku zelta diplomu. Un arī jau vairākus gadus pēc kārtas senioru koris Atvasara ir labākais koris Republikā, viens no labākajiem koriem, un arī nopelnīja dziesmu svētku medaļu. Skaidrīte Pugača stāsta, ka viņu savā ziņā ir pārņēmusi pat parāda izjūta, jo, lai attaisnotu valsts augstāko apbalvojumu, esot vēl daudz, kas jāpadara. Tāpat viņa atzīst, ka bez daudzu cilvēku palīdzības tik daudz savā darbā nebūtu sasniegusi. Tādēļ daudziem ir jāsaka liels paldies. Noteikti saviem līdzcilvēkiem, ar kuriem kopā kaldināti šie panākumi, visiem tiem, kas ir braukuši līdzi ar kori, dzīvojuši kopā dziesmu svētkos, visiem tiem, kas atbalstījuši, kas ir piezvanījuši un uzmundrinājuši. Tas ir gan savam skolas kolektīvam, ģimnāzijas kolektīvam, gan kultūras nama kolektīvam, gan saviem koriem, gan bērniem, gan senioriem. Milzīgs, milzīgs paldies! Ar šādu apbalvojumu valsts prezidenta kancelējas ordeņu kapituls apbalvo iepriekš tam izvirzītus kandidātus. Skaidrīte Pugača atzīst, ka joprojām nezin, kurš viņu izvirzīs triju zvaigžņu ordeņa zelta goda zīmes saņemšanai, taču arī šiem cilvēkiem viņi no visas sirds pateicas.